Sveiki! Te Agnes Graudulis meša sirdī un makam. Neliels stāstījums par kokiem dzērveņu stādījumos un droši vien kaut ko no tā var izmantot arī audzējot citus augus. Koki dzērveņu stādījumos parasti tiek uzskatīti par problēmu, jo viņi uzaug noēno, bet kāds varētu būt viņu labums un kādas sugas varētu izvēlēties pret savu aizsardzību. Bērs noteikti nav tā piemērotākā suga, viņš ļoti labi sējās, auga dzērvenēs un laika tās dzērvenes nomāca veidojot tādas laukumas, viņu arī ir grūti izravēt. Un tad viena no tādām metodēm ir audzēt priedes, tas ir tāds bišķiņ kompromiss starp gaismu saunu aizsargu un dzērveņu audzēšanu. Jo tur var redzēt, tur, kur ir tās priedes, tur tās dzērvenes zem priedēm aug nedaudz sliktāk. Bet atkal, tad, kad ir saunas, es eju pavasaros, kad ir radiācijas saunas uz zemes, varbūt anīs koku galotnēs ir kaut kādi plus 5-10, varbūt pat 15 grādi, tad anī purvā uz zemes varbūt mīnus 2-5 un tās dzērvenes nosaust. Bet iestādot tos kokus tā, lai pa vidu var izbraukt traktors, tiek panākts tāds savu veidu kompromiss starp gaismu dzērvenēm un kokiem. Vēl viena koku suga, kas varētu izmantot kā salnu aizsardzībai, eksperimentāli ir nonākts, ka tas varētu būt Saliks Alba vai Baltais Vītols. Šis ir kāds no viņa kloniem, pavērots ar spraudeņu tikai vīrišķais augs. Tas nozīmē, ka viņš nesējās, pavairot viņu var ar spraudeņiem. Un kas ir labi tam baltajam vītolam, kad viņš spēja augt arī ļoti skābās augsnēs, kur kaut kādi pH 3 un 4. Varbūt viņš tur nejūtās ļoti labi un nav tāds milzīgs pieaugums. Bet kā bērs aizstājējis dažādos vēlauzējos, ir noteikti ļoti lieliska metoda. Jo vēl viena problēma tām dzērvenēm ir tas, kad ir ziemās un pavasaros, kad ir augstie vēji, zeme vēl ir sasalusi, tad tas vējš tās dzērvenes izžāvē un tad tas krietni samazina ražu. Un ja parastie dzērveņi stādījumi ir ierīkot dažādos kūdes puros, kur noteiktos attālumos ir meliorācijas grāvīši, kur parasti ir aizauguši vai no priedēm vai no bērziem, tad kā viens variants būtu iestādīt tur to balto vītolu un izmantot to gan kā vēja aizsargstādījumu, gan arī nedaudz aizsardzībai pēc salnām, jo viņam samārā paplata vainagi. Un tad izcirst tos bērs, kas ir samārā liela problēma, jo viņš visu laiku ražo sēklas un sējās. Un tad var redzēt, ka tas stādījums ir visu laiku pilns ar maziem bērziņiem, kuri ir būtībā katru gadu ir jāravē. Un tas bija tāds neliels ieskats par kokiem un dzērveņu audzēšanu, kas it kā no vienas puses izklausās grūti savietojams. Tanī pat laikā radoši pieejot to redzēt, ka kokiem šeit ir vieta gan kā pretsalna aizsardzībai, gan kā pretvēja aizsardzībai. Un radoši pieejot noteikti tos kokus var audzēt ar daudz dažādos stādījumos, lai palīdzētu iegūt lielāku ražu. Labu apetīti, uzkožam rudenī dzērvenes. Ja patik šis video, tas piežiet tur lejā laika vai parakstieties uz kanālu. Atā, lai veicās, tiekās mežā!